Šobrīd mēs atrodamies sociālā uzņēmumā RB Cafe, kurā mēs stāstījām par Eiropas solidaritātes korpusa darba projektu iespējām, kā arī uzklausījām pieredzes stāstus no organizācijām un uzņēmumiem, kuri jau šo pieredzi un projektu veidu ir izmantojuši. Mūsu kafejnīcā ar Starptautiskās programmas aģentūras un solidaritātes korpusa atbalstu ir paredzēts nodarbināt divus jaunus cilvēkus ar invaliditāti. Kafejnīcā kopumā mēs esam 10 darbinieki, no kuriem 7 ir cilvēki ar invaliditāti. Praktiski visus procesus nodrošina cilvēki ar invaliditāti un tikai tādu supervīziju atbalstu, nedaudz mentora palīdzību un virsuzraudzību nodrošinām mēs, lai atvieglotu to darba gaitas un mēģināt radīt biznesu un radīt to, lai mūsu ieņēmumi nosedz izdevumus. Vajadzēja papildus darbu spēku, un tas saslēdzās kopā ar to, ka parādījās iespēja arī darba projekti jauniešiem. Un mums arī ir viena no aktīvistēm jauniete, kas ir ilgstoši nīca situācijā, tad nestrādā un nav iesaistīta izglītībā. No viņas jau nāca diezgan liela palīdzība un ļoti gribējās arī kaut kādu iespēju atbalstīt viņu šajā procesā, arī finanses biedrībai dabūt kaut kāds, lai mēs varētu turpināt strādāt ar viņu, viņi varētu mums palīdzēt. Tā kā saslēdzās kopā mūsu vajadzība un jaunā programma. Īstenojot Eiropas solidaritātes korpusa darba projektus, uzņēmumam ir iespēja pirmkārtām nodarbināt savā uzņēmumā vai organizācijā jaunieti, kurš ir vecumā no 18 līdz 30 gadiem. Tas noteikti ir atspaids organizācijai, kura vēlas iespējams paplašināt savu darbību vai kapacitāti vai saredz, ka viņi varētu darīt kādas lietas papildus. Otrs noteikti tas ir šis papildus finansējums, ko piesaistot šādu jaunietu, piemēram, jaunieti ar ierobežotām iespējām, ko var izmaksāt mentoram, sniedzot šo mācīšanās vai jebkādu citu personisko atbalstu. Jaunietim ir iespēja saņemt arī kabatas naudu. Es domāju, ka priekšrocības salīdzinot ar citām programmām ir varbūt tās salīdzinoši vieglākā administrēšana, salīdzinoši viegla pieteikšanās un atbalsta mehānisms, kas palīdz gan mentora piesaistēt jauniešiem, gan arī kādu izdevumu sekšanai jauniešiem. Tā rezultātā gūstot papildus tad finansiālo labumu tām lietām, ko jau tāpatās mēs būtu darījuši. Eiropas solidaritātes korpusa programmas darba projekts var iesniegt tiešsaistē. Aicinu apmeklēt mūsu mājaslapu www.jaunatne.gov.lv, kur var iepazīties ar visu nepieciešamo informāciju. Tālāk jau Jaunas starptautisko programmu aģentūras projektu koordinātori sazināsies ar šo organizāciju, lai pārunātu arī dažādas kvalitātes jautājumus, lai šis uzņēmums vai organizācija spētu izstrādāt kvalitatīvu projektu pieteikumu un jau, lai pēc tam varētu startēt šajā projektu konkursā.